Jelgavas novada zemnieku pagasta zemnieku saimniecība Vilciņu viens saimniekiem šovasar jādomā ne tikai par graudaugiem, bet arī par zeltvēderu mūķeni, kas savērojusies privātajā teritorijā augošajos kokos. To, ka vienam no ozoliem daži zari ir bez lapām, saimniece pavisam nejauši pamanījusi pagājušajā nedēļā. Sākumā domāju, varbūt vienkārši pa ziemu nosaluši, nokaltuši, bet tad, kad pēc divām dienām pamanīju, kad vairs ne tikai divi zāri, bet nu jau ir ritīgi, sāk pazust lapas ozolam, tad sākam piekdien sākam skatīties, kas tad ir, un nu, jā, un pamanījām, kad ir šis te zīmīgais tarps ar tiem diviem oranžajiem punktiņiem. Speciālisti ieteikuši lietot insekticīdu, kas arī darīts, tomēr šodien miglošana turpinās, jo zeltvēdera mūķene jau pārcēlusies arī uz blakus esošo ozolu un aizdomīga šķiet arī kļava. Vilciņu mājās augļu koki vismaz pagaidām ir neskarti. Tomēr esot ziņas arī par zeltvēdera mūķiņu savērošanos uz bumbieriem, tāpēc Mežzinātnes institūta Silava vadošais pētnieks Agnis Šmits RTV pauž aizdomas, ka šoreiz zeltvēdera mūķene varētu būt ievesta. Pierādīt nevar, bet nu, ir tāda hipotēze, ka viņi varētu būt ievazāti ar stādiem augļu koku. Šobrīd nekādas kantiņas, nekāda pārbaudes no Eiropas nenāk. Līdz kaut kādiem 8 metriem, tad var domāt par kaut kādu ierobežošanu ar augaisardzības līdzekļiem, kas ir nelegāliem un tā. Bet ar lieliem kokiem joprojām problēma, augaisardzības dienas mēģina atrast risinājumu par koku potēšanu. Pagājušajā vasarā, kad zeltvēdera mūķene masveidā pirmoreiz tika atklāta kādā viencētā Tērvetes apkaimē, speciālisti liesa, ka tālāk tā neizplatīsies, jo pie mājas atrodas labības lauki. Arī rudenī iedzīvotāji neesot ziņojuši par sastapšanos ar pukainiem kāpuriem. Tomēr šovasar zeltvēdera mūķene sastopama trīs vietās Zemgalē. Šobrīd tie gadījumi, kas ir konstatēti, viņi ir diezgan atstatu viens no otra un arī no Tērvetes, no Zaļinieku turpat netālu, bet tie pārējie tie gan ir diezgan lielā attālumā. Tā kā mēs varam secināt, ka pagājušā gadā tas, ko mēs konstatējam, tas nebija vienīgais gadījums. Zeltvēdera mūķene nevien noēd koku lapas, bet var radīt arī alerģiskus izsitumus cilvēkiem. Īpaši no saskaršanās ar zeltvēdera mūķenes kāpuriem jāizvairās cilvēkiem, kuri slimo ar astmu. Lai apzinātu kaitēkļu savairošanās apjomu, Valsts augu aizsardzības dienests aicina iedzīvotājus ziņot par novērotiem kaitēkļiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.